Esiet sveicināti, cienījamie sportcentra skatītāji, pieslēdzamies no Zemgales olimpiskā centra, kur Optibeta virslīgas ietvaros norisināsies pēdējā sastās kārtas spēles starp futbola klubu Jelgava un futbola klubu Ventspils. Kopumā šobrīd veiksmīgs sezonas starts piecās spēlēs 10 punkti, un šeit lieliski nospēlē Vladislavs Kurākins, varbūt šoreiz kaut kas izdosies šodienas mājiniekiem. Un bīstam situāciju, un Jelgava pēc trīs spēļu pauzes gūst vārtus, un rezultāts šodien spēlē kļūst 1-0. Gavilē arī fani Jelgavnieku tribīnēs. Ivanovs tur neaizsniedās līdz bumbai, tālāk jau Kvoņīckis apstrādā bumbu laukuma stūrī, tālāk labi saspēl šeit Kazačoks, daudz vietas viņam priekšā, Kazačoks ierojās soda laukumā sitiens, un rezultāts 2-0. Nenosargā tur savus vārds, tomēr nav rezultāts 2-0 pacelts, ir malējā tiesneša karodziņš. Punkti. Nu, tagad vēl viens uzbrukums no Jelgavniekiem, laba piespēle. Tālāk jau sako centriem, Kazačoks vienā pieskārienā, rikošets un bumba lido garām vārtiem. Semenovs Kazačoka virzienā piespēlē. Kazačoks izcīna bumbu, tālāk piespēle. Bīstam situāciju, Ivanovs sit, tomēr neizdevās tur īpaši stiprs sitiens. Un tagad jau 5 ventspilnieku spēlētāji tur sitiens un neizdevās svāru pamaisniegties līdz bumbai. Sākumā šķita no komentētāja pozīcijas, ka atpakaļ laukumā Minkēvičam. Un šeit nav apmierināts Jelgavnieku. Un bīstam situāciju sitiens, un nu, šeit diezgan diskutabla situācija. Neizdevās tur pilnvērtīgi uzsist Kozlumu pa vārtiem. Pārtvērt tiek Limbašo piespēlu uz kreiso malu. Un tālāk jau Ventspils šeit daudz vietas ir Kazačokam priekšā. Var sanākt labs pretbrukums. Kazačoks sitiens pa vārtiem, un skaisti atvēra šeit bumbu un arī nosargā laukumā. Netiks šeit piešķirts stūra sitiens steicam, nospēlē vārtsargs. Mums Delešvilī steic. Pa kreiso malu samainīja viņu komandas treneris. Pirmo puslaika aizdīmes Delešvilī kā labais aizsargs, bet tagad jau pild savas funkcijas kreisajā malā. Un sitiens no tālumas stūgļa izpildījumā tur visi Jelgavnieki komanda priekšā, un tālāk jau Kurākiņs izsit bumbu pāri vārtiem. Neizdevās viņam tur bumbu nofiksēt rokās un izlēma pārsist pāri vārtiem. Un tagad jau lieliski iespēja Jelgavniekiem saglabā bumbu. Un bīstam situāciju nokļūdījās vēl turpinās šis te uzbrukums. Un piespēl uz tālo malu Račenko. Tālāk Kozlovs. Liels pārsvars ir Jelgavniekiem, un šeit izlēms sist pa vārtiem. Kazačoks neizdevās dubultot pārsvaru šajā situācijā Jelgavniekiem. Nu, neizdevās tur Kazačokam turpināt uzvarkumu. Un tagad jau skatīsimies Ventspils atbildi. Svārups saņem piespēli no partneru, tālāk sitiens un vārtu pārliktis. Šoreiz jau glābi Jelgavnieku komandu. Skaists un arī ātrs pretuzbrukums izdevās Ventspilnieku komandai stūlu Kozlovs, bet neizdodās turpināt ar piespēlu uz priekšu uzbrukumu Kozlovam. Līdz ar to nāks pagaidām saspēlēties laukuma centrā Jelgavniekiem. Piespēlu uz kreiso malu. Turpinās Jelgavnieku uzbrukums. Sitiens no tālumā. Vēl viens sitiens pa vārtiem, un netrāpa šeit vārtos. Stūlis piespēlē Tīdenbergam. Tīdenbergs tālāk. Limbaševs. Neveiksmīgs centriem, tālāk Stūglis ar bumbu. Sit Stūglis pa vārtiem, un tur jau bumba nonāk pie Kurākina, kurš labi izvēlās savu pozīciju, paspēja pārvietoties. Stūglis. Neveiksmīgs centriem Stūgļa izpildījumā, un šeit jau pretuzbrukumā var doties, bet diezgan tālu iziet no vārtiem Alampasu, un tādējādi vēl ļauj savai komandai izvērst pēdējo uzbrukumu šodien spēlē. Vilela centrē, tur soda laukumā neveiksmīgi iziet Kurākins, bet bumba tāpat pamet.
laukumu un viss. Jelgavnieki pēc trim zaudējumiem spēja izcīnīt uzvaru savās mājās. Zemgales olimpiskajā stadionā apsveicam visus Zemgales, visus Jelgavnieku fanus ar savas komandas uzvaru.